Re! Viss ēters ir te! Māksliniece Antoņīna Paškēviča ir viena no tām radošajām personībām, kura ar saviem darbiem slavu atnes kādreiz Rīgas porcelāna rūpnīcai. Viņu visu mūžu iedvesmo daba. Un slavenā padomju laika servīzes medības tagad jau ir kanoniska vērtība. Vizas ir manas oriģinālās formas. Es 20 gadus nostrādāju Rīgas porcelāna rūpnīcā, biju dizainere. Veidoju servīžu dizainu, tās arī ražoju. Es vienmēr veidoju tādus darbus, kurus var izmantot sadzīvē. Ja tā ir vāze, tad droši tajā var ieliet ūdeni. Visi darbi veidot ievērojot porcelāna traugu likumības. Var tiešām apbrīnot to viņas pieeja tai detalizācijai. No otras puses viņai ir tā sava raksturīgā līnija, rokraksta, tā stilistika, tas gleznojums un tas dekorējums savu kopā ar formu. Personālistādē Flora un Fauna mākslinieca aicina skatītāju iegrimt dabas pasaulē. Tu plānā aplūkot vardes, sienāģus, zīves, ķirzakas un visvisādas radībiņas. Darbos var sajust gaismu un atmosfēru. Man patīk vērši. Patīk, viņi ir ļoti skaisti. Begemoti ir nedaudz brutāli zvēri, bet tomēr visvairāk es mīlu kaķus. Tomēr šajā izstādē kaķu nav. Katrs darbs ir mākslinieces oriģināla forma. Virsglazūrē ir svinīgs krāšņums. Krāts kļūst par šī laika prieku. Paškēviča darbus veido kā mazas tēlniecības formas, un tajās visam nebūtu nav jābūt perfektām. Es tikai pēdējos gados izmantoju krāsu, jo man mīļākais salikums ir melns, balts un zelts. Porcelāns ir baltais materiāls, kā balta lapa, ļoti pateicīgs. Uz lapas tu nevar gleznot vairākas reizes, bet uz porcelāna glezno kaut 20 reizes un tad notīri. Un ar porcelānu nekas nenotiks. Porcelāna mākslinieces Antoņīnas Paškēvičas personālistāde Flora un Fauna aplūkojam Rīgas porcelāna muzejas katalogos. Līdz janvāra beigām. Mēs pamazām varbūt atgūstam to katalogu ekspozīcijas formu. To var redzēt ik viens ganām gājējs. Un mums ir apgaismojums logos, bet, protams, arī katrā diennakts stundā tā uztverē un varbūt tas izgaismojums mainās un arī kaut kādā ziņā tie darbi iespīd savādāk. Ilze Stranga, Aivars Ermanis, Latvijas televīzija.